Draugi, ir prieks ar jums atkal tikties tiešsaistes sarunu ciklā I3 kluba biedriem starp divām bezgalībām – jautājumi, kas vieno. Un kā parasti mūsu tikšanās sāksies ar lekciju, tad sekos jautājumu un atbilžu vai sarunas daļa. Jautājums lūdzam rakstīt sadaļā chat. Un mēs noslēgsim, kā parasti, ar īsu meditāciju. Mums palīdzēs institūta biroja vadītāja Anna. Ja jums rodas kādi jautājumi par savienojumu, lūdzu sazinieties ar viņu. Viņa savu telefonu numuru ierakstīs čatā. Mēs tiekamies klusajā nedēļā, īsi pirms lieldienām. Un tāpēc mūsu tikšanās tēma ir cieši saistīta ar lieldienu tematiku. Šīs dienas lekcijas nosaukums – grūtais ceļš uz otro briedumu, ko nozīmē dziedināt dzīvi. Jēzus dzīvē mēs varam pamanīt divas būtiski atšķirīgas daļas. Tik atšķirīgas, ka tās pat varētu saukt par divām dzīvēm – pirmo un otro. Par pirmo dzīvi mēs zinām apbrīnojami maz. Par to vairāk ir izsacīti minējumi. Un viens no valdošajiem viedokļiem līdz aptuveni 30 gadu vecumam viņš dzīvo, nu kā mēs mēdzam sacīt, parasta cilvēka dzīvi, nodarbodamies ar galvniecību. Un pilnīgi droši, ka mēs nekad neko par viņu neuzzinātu. Ja šī Jēzus pirmā dzīve paliktu viņa vienīgā dzīve. Taču šī pirmā dzīve beidzas radikālā veidā, tik radikālā, ka pat viņa tuviniekos tas izraisa bažas un apjukumu. Viņš pameta savu pirmo dzīvi, sekodams noslēpumainam iekšējam aicinājumam, ar kuru sākās viņa otrā dzīve. Viņš negaida atļauju no malas, viņš to ir saklausījis savā sirdī. Otrā dzīve ir dramatiska, risku un izaicinājumu pilna, spilgta un īsa. Tas no patiesībā varētu sacīt pašā briesmīgākajā veidā. Taču tieši šī dzīve viņu padara par to Jēzu, kuru mēs pazīstam. Šī otrā dzīve ir dzīve, kurā viņš izdzīvo savu aicinājumu, jēgu, kas nes satricinošu pagriezienu ne tikai viņa, bet visas pasaules dzīvē. Un manuprāt, šajā tēlā mums uzskatāmi parādīts, kas ļoti svarīgs, kas tāds, kas attiecas uz katru no mums un mūsu dzīves apslēptajām iespējām. Un tieši par to es vēlētos dalīties savās pārdomās ar jums šajā mūsu lieldienu tikšanās reizē. Vai varētu tā būt, ka daudziem no mums, varbūt ne katram, droši vien ir jāpiesargās no vispārināšanas, bet vai varētu tā būt, ka arī daudziem no mums dzīvē ir iezīmētas šādas divas daļas. Tik atšķirīgas, ka arī tās varētu saukt par pirmo un otro dzīvi. Mēs piedzimstam šajā sarežģītajā pasaulē kā mazi no pieaugušajiem pilnīgi atkarīgi bērni un ilgstoši mācamies noteikumus, ko šeit, manā ģimenē, manā sabiedrībā, manā kultūrā, manā laikmetā drīkst un ko nedrīkst. Kas ir un kas nav pareizi, ko no manis sagaida un ko pavisam noteikti ne, kas palīdz tikt uz priekšu, bet kas var man atstāt kā neveiksminieku ceļmalā. Te es mācos, kā apgūt to nepieciešamo zināšanu un prasmi apjomu, kas kādā brīdī man ļauj nostāties pašam uz savām kājām, strādāt, pelnīt, veidot attiecības un ģimeni, attīstīt sevi un sasniegt savus pirmās dzīves mērķus. Tas ir aizraujošs laiks, bet ļoti bieži pārāk līdzīgs, gandrīz neatšķirams
no visām pārējām dzīvēm ap mani. Īstenībā par to nav ko daudz ko stāstīt. Taču tas ļauj man dzīvot, un kādu brīdi pat man šķiet, ka tā arī ir dzīve. Tad paiet daži gadi vai gadu desmiti. Līdzīgi Jēzum sasniedus savus 30 vai mazliet vairāk. Un pēkšņi mani var sasniegt noslēpumainais un godīgi runājot līdz galam neizskaidrojamais aicinājums. Sajūta, ka mani gaida vēl kāda dzīve. Otrā. Īstā. Šo noslēpumaino mirkli pavada bēdīgi pazīstamie simptomi. Tas, kas iepriecināja un motivēja, vairs neiepriecina un nemotivē. Tu dzelies katru rītu un jautā, kāda tam visam jēga? Kāpēc darīt tieši to, ko es daru? Vai tiešām visa dzīve būs šodienas bezgalīga atkārtošanās līdz pat manam vecumam? Daudzi psihologi mēdz runāt par cilvēka pirmo un otro briedumu. Sasniegt pirmo briedumu arī nemaz nav tik vienkārši. Proti izveidot stabilu, vismaz atbilstošu savai izpratnei dzīves ietvaru, kuru šķiet es pārredzu, vadu un kontrolēju, kas man palīdz nodrošināt nepieciešamo manai dzīvei. Taču tas ir tikai sākums, ievads. Galvenais uzdevums ir ne tikai izveidot stabilu ietvaru, bet atklāt, ar kādu saturu tas būtu jāpiepilda. Jā, par ko īstenībā ir stāsts, kad lietojam vārdu dzīve? Kas ta īstenībā notiek? Ko mēs šeit darām? Tie var būt, kā jūs zinat, biedējoši nērti jautājumi, kas dzīves vidū pēkšņi var atklāt pārsteidzoši plašus baltos laukumus, teritorijas, kuras mēs nepāredzam, nepazīstam, neesam risinājuši. Tas dažkārt liek sāpīgi atskārst, ka to, ka mēs esam diezgan tālu no sava dzīves noslēpuma. Vai varētu tā būt, ka pats lielākais mani vēl gaida kaut kur priekšā, apslēpts nākotnes miglā? Vai varētu tā būt, ka lai arī mana dzīve ir kaut kur vidū, mana dzīve ir par kaut ko citu, ko vēl nemaz es neesmu noskaidrojis, sapratis, uztvēris? Vai varētu tā būt, ka priekšā stāv izaicinošas pārmaiņas, un es pat vēl nenojaušu, kas un kāds es būšu nākotnē? Man šķiet, ka šajā dzīves posmā daudzi cilvēki īsti satiekas ar garīgumu. Ar garīgumu nevis kā informāciju par reliģijām, to tradīcijām un domātāju atziņām, bet kā dzīvu plūsmu, kas pamodusies manā sirdī, lai vestu jaunos, nezināmos ceļos. Varbūt tieši šajā brīdī senlaicīgos un šķiet nepārāk nepieciešamos tekstos es atklāju, ko būtiski svarīgu un aktuālu tieši man. Jābūt vismaz mazliet pamodinātam. Dvēseles aizsardzības mūros jāiezīmējas vismaz sīkai plaisiņai. Lai mēs pēkšņi sadzirdētu sen zināmus vārdus pilnīgi no jauna. Kā mūs sasniedz lielais īstais aicinājums otrajā īstajā dzīvē? Tas ir noslēpums. Neviens to nevar izskaidrot. Vismaz ne tādā veidā, kas būtu katram saprotams un izmantojams. Vai varētu tā būt, ka mēs varam kļūdīties? Noturēt par aicinājumu ko tādu, kas nav aicinājums.
Vai varētu tā būt, ka domādami, ka speram drošu soli otrajā dzīvē, īstenībā apmaldījušies kleņojam pirmās dzīves ilūziju un konstrukciju džungļos? Jā, tā var būt. Tā cita starpā notiek diezgan bieži. Nevelti arī evaņģelija teksts stāsta, ka Jēzus pēc aicinājuma saklausīšanas ilgu laiku paliek tuksnesī, lai izskaidrotos ar kārdinājumiem jeb šaubīgām iespējām, kā īstenot otrās dzīves uzdevumus. Acīm redzot, ikvienam ir nepieciešams laiks, lai savu aicinājumu dzidrinātu, noskaidrotu un attīrītu no liekām. Par to plašāk mēs runājām pavisam nesen mūsu Ziemassvētku tikšanās reizē. Taču atgriezīsimies pie mūsu lielās tēmas, pirmās un otrās dzīves. Ko man darīt, ja esmu sajūtis, ka atrodos vai šūpojos uz sliekšņa? Ka vecā dzīve mani vairs neapmierina, nesniedz prieku, enerģiju, ir man apnikusi. Un ar to es vairāk esmu nelaimīgs nekā laimīgs. Taču vietā vēl nekas nav nācis. Vecais sāk plēsāt un sabrukt, taču nekā jauna un īsta vietā vēl nav. Protams, te nav iespējama viena atbilde, kas varētu apmierināt visus. Tomēr daži orientieri ir atrodami, formulēti, iezīmēti. Katram jādzīvo savā vietā, taču paldies Dievam, ka rūpīgi ielūkojoties pasaulē ap mums, mēs pamanām, ka mums ir atstātas, kā lai to labāk pasaka, daudzas labas norādes. Tās var palīdzēt kļūt uzmanīgākam, mācīties saklausīt tieši manu aicinājumu, un, kas nav mazāk svarīgi, to attīrīt no piemaisījumiem. Viens no labiem autoriem, Junga skolas terapeits James Hollis, savā grāmatā Living Between Worlds, dzīves starp pasaulēm, ir apkopojis dažas no šādām labām norādēm, kas var ļoti noderēt katram, kas stāv uz robežas, starp savu pazīstamo pirmo un pilnīgi nepazīstamo otro dzīvi. Un es aicinu jūs kopā ar mani ieskatīties, ieklausīties šajās norādēs, kas, manuprāt, no negaidītas perspektīvas, varbūt pat pilnīgi negaidītas perspektīvas, ļauj palūkoties uz lieldienu tēmām ar svaigu skatu un var palīdzēt katram no mums skaidrāk iezīmēt savu ceļu. Jā, kas tad man var palīdzēt kļūt vērīgākam pret savu īsto aicinājumu? Dzīves vidū, uz sliekšņu. Un pirmā norāde vai uzdevums skan pārlasi vai pārdomā savu stāstu. Kas ar to ir domāts? Bērnībā mācoties dzīvot un izdzīvot mūsu pasaulē, mēs vienlaikus radam savu stāstu vai savu skaidrojumu dzīvei. Un tas nevienmēr ir uzrakstīts vai pat noformulēts, taču katrā no mums mājo mūsējais stāsts. Kā es redzu pasauli, savu dzīvi, savu vietu? Manu stāstu, protams, ir ietekmējis mans laikmets, ģimene, kultūra, vēl daudz kas cits. Šo stāstu vairāk ir veidojuši nevis dzīves notikumi, bet manas reakcijas uz tiem. Tie vēsta par to, kā es tiku cauri izaicinošiem brīžiem. Un iespējams, iemācījos stratēģijas, kuras turpmāk esmu lietojis vienmēr. Tā kā stāsti ir centieni skaidrot pasauli, darīt to saprotamāk un vadāmāk, mēs kļūstam no tiem atkarīgi.
lietojot tos visos iespējamajos gadījumos. Tādējādi mēs apaugam ar šabloniem un kļūstam par to gūstekņiem. Pat tad, ja atskārstam, ka mūsu izvēle un tās sekas var būt graujošas mums vai citiem, mēs vienalga pieturamies pie pazīstamā un iespējams vienīgā mūsu apziņai pieejamā redzējuma. Es atceros pirms diezgan daudz gadiem, kā reiz pie manis uz sarunu atnāca kāds vīrietis ap 50 un ar dziļu pārliecību man sacīja apmēram šādus vārdus. Manā dzīvē nekad nekas labs nav noticis. Nu, nez vai būtu iespējams nodzīvot līdz dzīves vidum, ja viņa dzīvē nekad nekas labs nebūtu noticis, vai ne? Taču viņš tam ticēja. Tas bija viņa stāsts. Fokus, caur kuru viņš katru dienu skatījās uz pasauli. Turpinot šajā pasaulē neko labu neredzēt. Iespējams jaunībā. Tas viņam palīdzēja izdzīvot. Proti, negaidot neko labu, tevi varbūt mazāk sāpina neizdošanās un neveiksmes, taču dzīves vidū šī pārliecība, šis stāsts, kas bija veidots varbūt, lai izdzīvot, dzīves vidū tas viņu smacēja nost. Kādi tik stāsti neskan dažādu cilvēku galvās? Caur kuriem mēs dienu no dienas skatāmies uz pasauli, lasām pasauli, lasām visus notikumus, kas notiek. Jā, mēs izveidojam savus stāstus, lai tiktu cauri, un tad kļūstam par šo stāstu kalpiem un gūstekņiem. Mums ir diezgan grūti apzināties, ka mēs neesam tas, kas ar mums noticis. Tas, kas noticis ar mums, bija ārēji notikumi, bet tas, kā mēs to uztvērām, pieder ekskluzīvi mums. Ja, piemēram, bērns skaidro vērības trūkumu pret sevi kā savu nevērtību un nepamana, ka tā bijusi citu cilvēku nepilnību izpausme, viņš var nonākt pie pilnīgas nederīguma sajūtas. Vai otrādi grandiozas kompensācijas nepieciešamības. Tas izrietēs no pārdzīvotās pieredzes kļūdaina novērtējuma. Lietas būtība nebija mūsos, taču mēs uzrakstījām šo stāstu. Un tagad tas turpina mūs ietekmēt un vadīt. Lielākā mūsu dzīves daļa tiek vadīta ar to, ko mēdz saukt par pārlieka vispārinājuma kļūdu. Tas, kas kādreiz likās patiess, nu varbūt vienreiz tas likās patiess, atkal un atkal tiek uzklāts uz visām pārējām dzīves situācijām. Neraugoties uz to, ka mēs šos stāstus pāraugam, tie stāsti, kas saistās ar sadursmes pieredzi starp es un citiem, kā arī iekšējiem procesiem, saglabājas visas dzīves garumā, ja vien mēs neesam gatavi tos no jauna lasīt un pārvērtēt un varbūt pārrakstīt. Varam saprast, kāpēc psihoterapija un īstenībā daudzas garīgas prakses iegulda diezgan daudz laika, lai izvērtētu dzīves pirmo daļu. Tas palīdz uztvert iesakņojušos stāstus, paceltos apziņas virspusē, palūkoties uz tiem no lielākas pieredzes virsotnes, nekā tā, kas bija mūsu rīcībā bērnībā. Pārdomas un skaidrs skats tiešām palīdz mums kritiski izvērtēt mūsu stāstus, atdalīt tos no sevis un atjaunot saikni ar mūsu īsto iekšējo aicinājumu. Bieži vien pirmo dzīves daļu, jeb pirmo dzīvi, kā mēs sacījām, mēs veltam, lai pielāgotos, iemācītos lomas un attaisnotu kāda gaidas. Tie ir nepieciešamie kompromisi,
kas ar gadiem pārvēršas par mūsu ierobežojošām reakcijām vai piespiedu piekrišanu. Otrajā dzīves daļā mums jāatjauno tas, ko varētu saukt par mūsu personības orientieriem. Personisko, nevis iegūto orientieru atjaunošana ir sarežģīts dzīves garš process. Mēs tajā pieaugam, ja mēs sev atkal un atkal uzdodam dažus jautājumus. Piemēram, kuras no manī skanošajām balsīm pieder nevis man, bet apkārtējai sabiedrībai un kultūrai? Kuras no manī skanošajām balsīm nāk no manas ģimenes vai cilvēkiem, kas mani audzināja? Un kuras no šīm balsīm patiešām izriet no manas dvēseles? Jā, saņemot visu kopā, pārlasi un pārdomā savu stāstu. Dzīves vidū katram ir stāsts. Bet varbūt tas ir jāizlabo. Varbūt tajā daudz, kas sen vairs neatbilst īstenībai. Un varbūt dažas šīs stāsta daļas nekad nav atbildušas īstenībai. Bet iesim uz priekšu. Otrā norāde skan, ieklausies savā dvēselē. Mācies uztvert tās raidītos signālus. Te galvenokārt ir runa par dvēseles izmisumu izpausmēm. Atcerēsimies, ka diezgan plaši lietotais ar dažādu nozīmi lietotais vārds psihopatoloģija. Ja mēs to burtiski tulkojam no grieķu valodas, nozīmē dvēseles ciešanas. Tā tiešām var būt, ka manai dvēselei laiku pa laikam ir grūti, un tā par to signalizē. Dvēsele uzvedas izaicinoši. Vai jums nav bijušas situācijas, ka jums dažkārt pat šķiet, ka mana dvēsele man uzbrūk? Lai es pievērstu uzmanību, šī simptomi ir rūpīgi jāvēro, lai pamanītu, kas aiz tiem slēpjas. Lai mācītos saprast, kas ir vajadzīgs manai dvēselei. Dzīļu psiholoģija mēdz atgādināt, ka nomāktības, depresijas, nemiera, trauksmes un baiļu simptomi ļoti bieži ieklausties ir dabiska dvēseles pašizpausme. Tā atspoguļojums, kā mūsu dzīve izskatās no dvēseles skatu punkta. Un tad tā var gadīties, ka pa dažām lietām ir jānoskumst, vai pa dažām lietām jāuztrauc, vai par dažām lietām jāsāk baidīties. Šajās situācijās ir prātīgi nevis censties, kā mēs nereti daram, strauji novērst šīs psihis asimetrijas vai psihis patoloģijas ar mums pieejamiem līdzekļiem, visbiežāk tablešu formātā. Bet tieši otrādi. Tās pakāpeniski un lēni vērot, uztvert ar cieņu, kā aicinājumu uz dialogu ar mūsu dzīļu es. Vai varētu tā būt, ka šādos savādos veidos, ar šādiem neparastiem signāliem, dvēsele cenšas pievērst kaut kam uzmanību? Dvēsele cenšas, jā, labot mūsu kļūdas. Līdzīgi kā mūsu ķermenis uztur un stabilizē pats sev ar sev pieejamām metodēm, tieši tāpat rīkojas mūsu dvēseli, mūsu psihi. Pamanīt, ka zem spēcīgiem emocionāliem pārdzīvojumiem vai grūtām sajūtām var slēpties dvēsele, dvēseles vajadzība koriģēt mūsu lēmumus un dzīvi. Varbūt izšķiroši nozīmīgi. Un šādā ziņā iespējams runāt par psihopatoloģijas dāvanu, jo šie simptomi pievērš uzmanību. Un tad,
kad mēs ar tiem sastopamies, nav slikti uzdot atkal sev dažus jautājumus. Piemēram, kāpēc manī konkrētie simptomi radušies? Kas varētu būt īstais iemesls manai trauksmei, manai nomāktībai, manām bailēm? Īstais iemesls. Ko šie simptomi man vēlas pasacīt vai no manis panākt? Un kādas pārmaiņas dzīvē man varbūt vajadzētu veikt, uz ko tie norāda? Mūsu stāsti, kā mēs tikko runājām, mums palīdz pielāgoties, iekļauties, tikt galā ar uzstājīgām dzīves prasībām. Taču mūsu dvēselē, psihē, izrādās ir, nu kā lai to labāk pasaka, tāds autonoms apgabals, kam, kā mēs redzam, ir sava īpašā programma. Dvēsele var nepiekrist mūsu prāta konceptiem, vai mūsu galvas lēmumiem, vai mūsu galvas stratēģijām. Iedomājieties, dvēsele var paust savu neapmierinātību. Ja tā jūt, kad mūsu dvēseles, kad mūsu izvēles un rīcība nonāk ar to klajā pretrunā. Protams, laiku pa laikam mums visiem ir jāvelta sava enerģija izdzīvošanai. Skaidrs. Neatkarīgi no dvēseles vajadzībā. Taču ar laiku tāda novēršanās no galvenā mērķa novedīs pie iekšējo pretrunu kāpinājumu. Dvēseles asimetriskas izpausmes, psihopatoloģija, tātad ir dāvana tāpēc, ka tā pievērš mūsu uzmanību. Mēs to nevaram ignorēt. Tā mums vēsta, ka dvēsele ir neapmierināta ar to, kur plūst mūsu enerģija. Un jo stūrgalvīgāk mēs tai pretosimies, jo skaļākus un asākus paziņojumus mēs saņemsim. Trauksmes izpaušanas spēks, ko lietos dvēsele, pieaugs ģeometriskā progresijā. Centrālais uzdevums, kas caurstrāvo mūsu otro dzīvi, ir tā apjēgšana, ko radīja pirmā dzīves puse. James Hollis par to saka tādus provokatīvus vārdus, bet varbūt nav slikti tos pārdomāt. Viņš saka, ka pirmā dzīves puse ir liela, bet nepieciešama kļūda. Kad mēs ienākam pasaulē domājot, kas zinām, ko tieši mēs gribam un kam būtu svarīgi sevi veltīt. Dažas mūsu izvēles, protams, ir vietā un es mums labumu. Citas ir mūsu stāstu un mūsu reakciju uz ārējiem apstākļiem ietekmētas. Kaut kur šajā ceļā, metaforiski izsakoties, dvēsele sāk sist pa mūsu trauslā psihes mājokļa sienām, lai pievērstu uzmanību. Atliek cerēt, ka šajā mirklī mēs esam jau kļuvuši pietiekami stipri, lai būtu gatavi palūkoties tālāk par pazīstamo. Un no jauna, vai varbūt pirmo reizi, uzdot lielos jautājumus. Taču, lai cik nepieciešama nebūtu šī tikšanās pašam ar sevi, ne visi sadūšojas uz to atnākt. Daudz cilvēku lielākā dzīves daļa norit autopilotā. Tā paiet gadi, un nereti tikai nemiera pilni sapņi ir vienīgais, kas cenšas norādīt, ka daudzi dzīves notikumi vēl nav apstrādāti un vēl nav pabeigti. Īsumā. Esi vērīgs pret savas dvēseles satricinošām izpausmēm vai uzbrukumiem. Nemēģini pēc iespējas ātrāk tikt no tām vaļā. Pavēro šos simptomus, jo tādā veidā tā palīdz vai piespiež pievērst uzmanību svarīgākajiem. Vēl viena būtiska norāde ir personiskās
autoritātes atjaunošana. Cilvēki mūsu pasaulē ir izdzīvojuši un attīstījušies pateicoties savām apbrīnojamajām pielāgošanās spējām. Mums kā dabiskām būtnēm piemīt noturība, atjautība un prasme viegli adaptēties. Izcilais rakstnieks Dostojevskis, kurš ir piedzīvojis dažādus brīžus savā dzīvē, pat kādā vietā raksta, ka viņa prāta cilvēks spēj pielāgoties pie jebkā. Un tā, protams, ir ļoti noderīga prasme, kuru mēs izmantojam visas dzīves garumā. Taču tai ir arī otra puse. Šī pielāgošanās parasti notiek uz mūsu autentiskuma rēķina. Ja tā var sacīt, katrai adaptācijai ir sava cena. Vajadzība pielāgoties nereti mazina mūsu iekšējo autoritāti, jo, kā lai to labāk pasaka, pakāpeniski var tā sākt likties, ka visas autoritātes, ar kurām jāsaskaņo dzīve, atrodas ārpusē. Citiem vārdiem, adaptācija palīdz izdzīvot, taču bieži izkropļo mūsu dvēseles vajadzības. Mums izdodas sevi iedzīt dziļos kaktos, kur ārējie spēki sāk ar mums manipulēt. Jebkura adaptācija patiesībā apdraud mūsu dvēseles attīstību. Atrastamies zem sabiedrības spiediena, mēs mācamies pielāgoties aizvien jaunos veidos, taču par to maksājam ar nomāktību un trauksmi, atkarībām vai dažādām noliegumu formām. Cik daudzi no mums, piemēram, esam centušies, cik spēdami, nu, rīkoties pareizi, iekļauties visās prasībās, izdarīt visu tā, kā jāizdara, bet pēc tam esam jutušies iekšēji iztukšoti, izmantoti, nodoti. Mūsu ikdiena ir pārpilna ar nemitīgu sevis salīdzināšanu ar citiem. Dzīves vidū mēs no tā visa esam noguruši, dusmīgi, sarūktināti un nomākti. Kā atrast patiešām labu saikni ar pasauli, sabiedrību, kas ir būtiski nepieciešams, un vienlaikus saglabāt savu patiesumu? Reizēm šķiet, ka tā ir neiespējamā misija – nodibināt labas saites ar citiem un nepazaudēt sevi. Taču tieši tas katram cilvēkam būtu jāiemācās. Par to ir stāsts nobriedušā dzīvē, otrajā dzīvē. Dzīves ceļa sākumā katram no mums, kā katrai dzīvai būtnei, piemīt personiskā autoritāte, ko sauc par intuitīvu drošību. Katrs zāles stiebrs un koks zina, kas tam jādara. Jāizaug par skaistāko un lielāko zāles stiebru vai koku. Jāizpauž visus savus potenciāls. Tikai cilvēks. Reizēm dzīves vidū apjucis apstājas, prātodams, kurā instancē šobrīd būtu jājautā pēc nākamās atļaujas dzīvot vai kaut ko darīt. Mūsu dvēsele zina, kas tai ir pareizi. Tai piemīt sava šī iekšējā gudrība. Taču adaptācijas mehānismi nereti mūs attālina no šīm pirmatnējām zināšanām un aizved pie dzīves patiesumu izkropļojumu. Kā reiz sacījis Freids, civilizācijas cena ir neiroze. Dzīves ar citiem cilvēkiem cena nereti var būt nepārtraukta sevis apšaubīšana. Ir labi saprasties ar citiem cilvēkiem, ir labi pielāgoties citiem cilvēkiem. Protams, tā ir viena no lielām mūsu dzīves vērtībām un viens no būtiskiem sasniegumiem. Bet, ja tas notiek uz tā rēķina, ka mēs neapzināti deleģējam citiem svarīgu atbildību par mūsu dzīves lēmumiem, tad bieži vien mēs paliekam aizvien nedrošāki un nedrošāki. Personiskā autoritāte ir paļaušanās uz iekšējām zināšanām un dzīļu pārliecību.
Nu, tas ir kā, jūs saprotat, paļauties uz savām rokām un kājām. Tas vienkārši tev ir. Dzīves vidū mums sev šī autoritāte nereti. Šī autoritāte dzīvot no iekšpuses uz āru ir jāatgriež atpakaļ. Jebkura rīcība, kas izriet no atsacīšanās no personiskās autoritātes, ar laiku visticamāk atklāsies priekš mums kā nepareizi. Jums daudziem pazīstamais franciskānis Richards Rohrs atstāsta kādu jaunības notikumu, kur viņš uzskata par vienu no svarīgākajām mācības stundām. Proti, uzsākot dzīvi klosterī, viņam kā eneagrammas pirmajam tipam bija nemitīga vēlēšanās visu izdarīt maksimāli pareizi, vai ne? Skaidrs. Tāpēc viņš vairākas reizes dienā nāca pie sava garīgā mentora, kas viņam bija norīkots pie Sirma kunga, un jautāja, kā pareizi darīt to, kā pareizi darīt to, kas man tur ir jāuzvelk mugurā, kur man tur ir jāiet, kādā veidā jāpalokās. Taču reiz šis Sirmais kungs viņu apstādināja, viņam sacīja, Richard, apsoli man, ka no šī brīža, turpmāk, tu vienmēr katru jautājumu vispirms pajautāsi sev. Rohrs raksta, ka tā ir bijusi viena no nozīmīgākajām dzīves mācības stundām. Šis Sirmais vīrs viņam iemācīja uzticēties autoritātei sevi. Saprotiet, ko viņš jau sacīt. Bieži vien mēs satiekam cilvēkus, kuri mudina mūs apšaubīt pašiem sevi, neusticies sev, pielāgojies pārējiem. Tik bieži mēs sastopam arī šādas balses garīgās vidēs. Cik būtiski ir saprast, ka labs garīgums nevis rada tev nedrošību, apšauba tevi, bet autorizē, atklāja tev tavas dzīļu iespējas un tavu dzīļu autoritāti. Labs garīgums nenoniecina cilvēku, bet tieši otrādi veicina cilvēka uzticēšanos dzīvei. Šī vārda vislabākajā nozīmē veicina uzticēties jaudai, spējām sevi. Un to nevajag lūdzu sajaukt ar nepievilcīgu aprobežotu paštaisnību, kas mums nevienam nav patīkama. Mēs sastopam cilvēkus, kas brutāli nerēķinās ar pārējiem, un tas nav tas, par ko mēs šeit runājam. Protams, ka mums ir jārēķinās ar citiem cilvēkiem un jāieklausās citos viedokļos, taču pamaniet lūdzu, ka pieklājīga rēķināšanās ar citiem un nemitīga sevis apšaubīšana ir divas dažādas lietas. Tik daudziem no mums ir jātiek iedrošinātiem beidzot pamest tā saucamo iemācīto vai apgūto bezpalīdzību. Mūsu galvenie uzdevumi ir personisko tiesību atjaunošana, personīgās autoritātes un personiskās tiekšanās atjaunošana. Bērnībā mēs nereti pārāk dziļi apgūstam mūsu bezpalīdzību. Mēs saprotam, ka mūsu labklājība lielā mērā atkarīga no tiem, kam uzticētas rūpes par mums, un no mūsu spējām būt saskaņā ar noteikumiem, kurus mūsu priekšā noliek kāds cits. Lai uzsāktu pilnvērtīgu dzīvi, mums jāpārspēj dziļi iesakņojušās pārliecības, kas rada bezdibens te pārējo pasauli un iekšējo autoritāti. Citiem vārdiem, man nav nemitīgi no kāda jāsagaida atļauja dzīvot. Man nav jāgaida atļauja, lai ticētu tam, kam es ticu, lai vēlētos to, ko es patiešām vēlos. Šī atļauja man jau ir sen iedota ar to, ka es esmu šeit piedzimis. Jaunā derība mūs autorizē elpu aizraujošā veidā, sakot, ka mēs visi esam Dieva bērni. Pārdomājiet šo nozīmīgo metaforu. Nu kādas vēl atļaujas ir jāgaida paša Dieva bērnam? Vēlreiz.
Pietiek bezpalīdzīgi un nedroši raudzīties pēc apstiprinājuma un atļaujas ārpusē. Meklē dzīves autorizāciju savā dvēselē. Uzdrīksties uzņemties atbildību un dzīvot, izdzīvot savā dzīvē iezīmēto ceļu. Nākamais aicinājums ir nobrieduša garīguma attīstīšana. Jūs droši vien nereti esat dzirdējuši kādu sakām, ka mūsu sabiedrībai ir nepieciešams garīgums. Ne? Nē. Mūsu sabiedrībai nav nepieciešams jebkāds garīgums. Mūsu sabiedrībai, kā ikvienai sabiedrībai, ir nepieciešams nobriedis garīgums. Nevis kaut kāds garīguma izstrādājums. Taču garīgums parasti ir tikpat nobriedis, cik mēs paši. Tāpēc viens no mūsu uzdevumiem ir rūpēties par mūsu garīguma attīstīšanu. Lai labāk saprastu, kas ir domāts runājot par nobriedušu garīgumu, mums var palīdzēt daži kontroli jautājumi. Vai mūsu garīgums glabā cieņu pret noslēpumu? Citiem vārdiem, vai mūsu garīgums ciena to, ka ir kaut kas, ko neviens nespēja izteikt, noformulēt, aprakstīt. Jeb, tam ir visas atbildes. Dievs tā sakot ir ievietots tabulā. Viss ir aprakstīts mazā plānā grāmatiņā. Vai mūsu garīgums cenšas radīt tēlus un modeļus, kas nostiprina un nomierina mūsu kompleksus? Dažreiz tas paradoks ir tāds, ka mēs meklējam tādas garīguma formas, kas apkalpo mūsu kompleksus. Nu, piemēram, varbūt tāds garīgums, kas kalpo melnbalta redzējuma uzturēšanai vai naida kultivēšanai vai attaisno jebkura veida manu rīcību vai uzvedību. Mēs varam vaicāt tālāk, vai mūsu garīgums mūs mudina tālākai izaugsmai un attīstībai. Arī tad, ja izaugsme ieved diskomfortā, nu kā katra īsta izaugsme, vai arī tieši otrādi, mūsu garīgums mums liek apstāties un palikt, ja tā varētu sacīt, bērna attīstības līmenī. Te citi pieaugušie pateiks jums bērniem, kas ir jādara, kā ir jārīkojas. Jūs nepieņemat lēmumus. Kāds cits to pieņems jūsu vietā? Nobriedzis garīgums arī izpaužas prasmē izturēt pretrunu spriedzi, nevis vienkāršot melnbaltu atbildušu apgūšanā. Labas reliģijas dziļākā jēga, kā to saka Richards Rors, ir iemācīt izturēt neziņu, bezjēdzību, ciešanas, ļaujot pretstatu spiedienam mūs aiznest līdz jaunai, lielākai atbildei. Jā, vai mūsu garīgums māca dzīvot un labi justies pasaulē, kura nekad nebūs līdz galam saprotam? To mēs redzam visās nobriedušās reliģijās. To mēs redzam arī Jēzus dzīvē. Pieneglots pie krusta, viņš neizvēlas vieglāko vai pašsaprotamāko rīcību šādā situācijā. Nostāšanos pret saviem mocītājiem, viņš iztur spriedzi un lūdz par tiem. Tā ir garīguma dziļākā jēga. Ja kāds domā, ka garīguma uzdevums ir sašķirot visas parādības vienkārši melnā vai baltā kastītē, vai pasacīt, kurā pusē tev jānostājas, tad tas ir liels pārpratums. Kā jūs saprotat, tam nav nepieciešama liela gudrība. Mēs nemitīgi dzīvojam pretrunu spriedzē. Cilvēka dvēseli veido vairākas savstarpējā spriedzē esošas polaritātes, kas mūs mudina un spiež augt. Un vēlreiz, nobriedis garīgums mani mudina un iedrošina nemitīgi augt. Nebaidīties no izaugsmes un jauniem ceļiem. Tas ir iespējams galvenais atbalsts, kas man ir iedots, lai es nekad neapstātos savā izaugsmē. Un es beidzot vēl viens būtisks norādījums.
Mācies jēgu likt laimes vietā. Mēs varētu vaicāt, vai tad visi cilvēki nemeklē laimi, nevēlas būt laimīgi, un liekas, ka žurnāli par to vien raksta. Vai tad pasaules lielajos grāmatveikalos daudzi plaukti nav piekrāmēti ar padomu grāmatām par to, kā kļūt laimīgam? Es esmu lielajos, piemēram, Amerikas grāmatveikalos redzējis burtiski neskaitāmus plauktus, tikai ar vienu tēmu – kā kļūt laimīgam. Ko nozīmē šis apgalvojums mācies jēgu likt laimes vietā? Ko nozīmē šis abstraktais vārds jēga, kas dažkārt šķiet neizsaka neko? Un patiešām, vārds jēga, nu kaut kādā ziņā ir abstrakcija, vai ne? Varbūt labāk būtu to tulkot kā nozīme, apslēptā iespēja, mērķis, aicinājums. Daži saka, ka vārdu jēga vispār ir muļķīgi lietot, jo jēga ir vissesošais, jēga ir dzīve. Savukārt citiem šāds apgalvojums nepasaka neko. Man dažkārt šķiet, ka vārds jēga varētu savā ziņā būt sinonīms vārdam Dievs. Proti, dažiem šķiet, ka ticēt jēgai ir tieši tas pats, kas ticēt Dievam, ko daži neredz. Proti, daži dzīvē atrod jēgu, daži neatrod. Daži sajūt jēgu, daži nesajūt. Protams, nebūtu nepareizi sacīt, ka dzīve ir jēga. Taču varbūt pareizāk vai precīzāk būtu teikt, ka dzīvē ir jēga. Proti, tā te kaut kur ir, bet tev tā jāatrod. Laime kā esamības stāvoklis pilnībā ir atkarīgs no konteksta. Tā ir pārejoša un katram no mums unikāla. Mēs nevaram sevi iesaldēt laimes stāvoklī, un pat, ja tas izdotos, ļoti iespējams, ka pēc kāda brīža mēs to vairs nesauktu par laimes stāvokli. Mēs nevaram sasniegt pastāvīgu laimi, kā nevaram pareģot laika apstākļus vairākus mēnešus uz priekšu, jo laime nav ne vieta, ne nemainīga rakstura īpašība, ne stāvoklis. Laime ir būt saskaņā ar dzīves noslēpumu. Kaut kādā nozīmē būt savā vietā. Laime ir atrasties dzīves noslēpumainajā plūsmā. Tāpēc var sacīt, ka svarīgākais dzīvē nav laime, bet jēga. Un jēgu var atrast tikai kopējā bildē, iekļaujot arī grūtus brīžus, nevis tos izgriežot vai rediģējot. Izcilais psihologs Viktors Frankls rakstīja par noogēno neirozi. Proti, dzīve nevar būt laimīga bez jēgas sajūtas. Savukārt, jēgas klātbūtne padara laimīgu jebkuru dzīvi. Viņš bija pārdzīvojis koncentrācijas nometni, un viņš zināja, ka īstenībā nekas nav nepanesams, ja tu tajā sajūti dziļāku nodomu, dziļāku nozīmi. Iespējams, ka pati svarīgākā ir atziņa, ka mēs nespējam radīt jēgu. Mēs to nespējam uzražot. To var tikai atklāt. Jēga ir blakus produkts pareizai attieksmei pret dvēseli kritiskajos brīžos. Ja tas, ko mēs darām, ir dziļākajā nozīmē pareizi mums, ja tas saskana ar mūsu dzīļu aicinājumu, neatkarīgi no tā, cik bīstams ceļš, mēs sajūtam, ka mūs kaut kas atbalsta no iekšpuses. Tad, kad tu dari to, kas dziļākajā nozīmē sakrīt ar tevi, tu piepeši sajūti atbalstu no iekšpuses. Tā ir jēga. Tā mēs atrodam jēgu. Kaut kas mūsos vienmēr zina, kas ir pareizi mums. Lūk, atgriežoties pie tikko runātām, jēga saistās ar mūsu personiskās autoritātes atklāšanu. Nu redzat, lai arī pirmajā brīdī varbūt to ir grūti pamanīt, šie pieci norādījumi neticami trāpīgi sasaucas
ar Jēzus ceļu un lieldienu vēstu. Ieklausieties vēlreiz un pārdomājiet. Pārlasi vai pārdomā savu stāstu. Palūkojies uz savu dzīvi. Ieskaties dziļāk. Varbūt dzīves virspus tu ieraudzīsi vēl kaut ko. Tur varbūt uz tevi gaida otrā dzīve. Ieklausies savā dvēselē un mācies uztvert tās raidītos signālus. Nebīsties arī no ļoti nepatīkamiem signāliem vai dvēseles uzbrukumiem. Varbūt tajos slēpjas īsts zelts. Uzdrīksties atjaunot savu personisko autoritāti. Uzdrīksties dzirdēt sevi. Uzdrīksties pieņemt sevi. Uzdrīksties dzīvot savu sev Dieva doto dzīvi. Mācies attīstīt nobriedušu garīgumu. Atrod garīgumu, kas tevi vienmēr ved uz priekšu, kas tev neļauj pašapmierināt, apsēsties uz dažiem apgalvojumiem un nedarīt vairs neko. Mācies likt jēgu laimes vietā. Šie ieteikumi ir ļoti noderīgi un ļoti precīzi orientieri. Un tie var palīdzēt saklausīt manu īsto aicinājumu, stāvot uz sliekšņa vai esot ceļā uz otro dzīvi. Un tie visi kopā mums palīdz ieraudzīt ceļu uz dzīves dziedināšanu. Atceraties, mūsu lekcijas apakšvirsraksts ir, ko nozīmē dziedināt dzīvi. Dzīve, protams, nav slimība, kas būtu jādziedina. Taču tā var iestrēgt nepilnīgās, nenobriedušās formās, izraisot mūsos un citos sāpīgus slimībai līdzīgus simptomus. Pēc pirmās dzīves vienpusīgajiem ceļiem un ievainojumiem mums visiem ir vajadzīga kāda veida dziedināšana. Katra cilvēka dzīvē līdzīgi Jēzus dzīvei iezīmējas divas daļas. Tik atšķirīgas, ka tās varētu saukt par pirmo un otro dzīvi. Pirmā dzīve ir aizraujošs laiks, kas ļauj kādu brīdi justies labi un domāt, ka tā arī ir dzīve. Tad paiet daži gadi vai gadu desmit, līdzīgi Jēzum sasniedz uz savus 30 vai mazliet vairāk, un pēkšņi mani var sasniegt noslēpumainais, un godīgi runājot līdz galam neizskaidrojamais aicinājums. Sajūta, ka mani gaida vēl kāda dzīve. Otrā. Īstā. Līdz tam tas viss, par ko mēs tikko runājām, var likties kaut kas dīvains, nesaprotams un nevajadzīgs. Taču kādā mirklī visi šie vārdi pēkšņi iegūst būtisku jēgu. Mūsu lielākais ieguldījums mūsu un visas pasaules izaugsmē ir savas otrās dzīves sasniegšana un izdzīvošana, lai kāda tā būtu. Uz to mūs mudina katras lieldienas ar savu dziļi metaforisko tēlu valodu, iedrošinot nebaidīties no vecās dzīves nāves, jo tas ir vienīgais ceļš tālāk, pie augšām celšanās. Mīļie draugi, es gribētu novēlēt lekcijas noslēgumā, lai mums visiem izdodas to pieredzēt.